Man apkārt ir redzama tā pārtika, kuru cilvēki ir ziedojuši ģimenēm, kuras nonākušas krīzes situācijās. Viss saziedotājs ir akcijas SOS pārtikas krātuvītes ietvaros, un lai gan akcija ir beigusies, cilvēki turpina ziedot. Sadarbībā ar Talsu novada sociālo dienestu, Jāna Biezā jau vairākus gadus ap Ziemassvētku laiku rīko saldumu vākšanas akcijas, kur izveidotās paciņas tiek dāvinātas grūtībās nonākušo ģimeņu bērniem un vientuļajiem senioriem. Ziedotāju atsaucība esot bijusi tik liela, ka pārtikas produkti palikuši pāri. Tā arī tikusi izveidota SOS pārtikas krātuvīte, kur visa gada garumā sociālais dienests, izvērtējot situāciju, izsniedz pārtikas produktus ģimenēm, kuras nonākušas krīzes situācijās. Pagājušajā gadā aprīlī bija šī akcija, un līdz pat šo gadam, janvārim, man bija vēl ko iedot. Nu, janvārī, februārī tur bija tur eļļas un konserva un tāda nebija, tad tos tas bišķiņ pat piepirka kaut ko klāt, kādam akurāt vajadzēja, bet es sapratu, nu, ka ir jāatjauno tā krātuvīte, jo tieši nāca viens pazun man vajadzēs otrs un es jūtu, man ir tukšs, kad ir jālaiž atkal tā akcija. Es esmu ļoti priecīga par šo iespēju pirmkārt jau, jo tā ir iespēja palīdzēt cilvēkiem, kuriem mēs no sociālā dienas savādāk nevaram palīdzēt, jo ir ģimenes, kur piemēram ir situācija, kad nav norakstītas automašīnas, tās ir sen jau lūžņos nodotas, dokumentu, tiesu izpildītājs ir uzlicis ģimenei aizliegumu šīs automašīnas norakstīt, kaut kā rīkoties, līdz ar to mēs nevaram noteikt trūcīgās ģimenes statusu un attiecīgi arī sniegt šīs pārtikas pakas, ko piedāvā Eiropas Savienība. Nu, tad mums ir šis glābējs zvans Jana Biezā, kura uz savu iniciatīvu vāda ziedojumus un paldies cilvēkiem, kuri ziedo. Arī šogad akcija jau noslēgusies, bet cilvēki turpinā nest ziedojumus gan personīgi sazinoties ar Jānu, gan arī atstājot tos kafijas namiņā iepauzē pie Kristīnes Kraumanes, kura labprāt iesaistās labdarībā un ar prieku vēro to, ka vēlmi palīdzēt citiem izrāda visa vecuma cilvēki. Ir tādi, kas paši vēl izstāsta, nu, kāpēc viņi to dar, ka viņiem ir pašiem bijis grūti ir un ka viņi, nu, kaut kādā veidā grib atbalstīt, kaut no pagraba atnesot savus ievārījumus, guķīšus, nu, savu sataisīto. Un ir arī pavisam maziņi, kas nāk ar mammu un tēti un nes rokā pārsliņas un atdot tās man labprātīgi. Šogad ir vispār, nu, ļoti liela atsaucība, ļoti. Un ritīgi, nu, forši. Man ir atkal Ziemassvētki kārtēji. Man tas tiešām liekas brīnumaini, ka cilvēks var sapirkt divus pilnas maizes, ka uzmetot acis tur ir lielā vērtībā, 20-30 eiro vērtībā pārtikas produktu. Viņš vienkārši atnāk, Kristīna saka citreiz, bet cilvēks vienkārši ienāk, noliek, viņš pat zina, kur jāliek viņas tur stūrītie, ja? un aiziet un atstāj. Neprasot neko pretī, ne paldies, ne, kur tad tas aizies, vai vēl kaut kā cilvēku uzticās. Es arī uzticos sociālajiem darbiniekiem, ka es zinu, kur viņi tālāk tā kā liks. No ejošākajām pārtikas precēm, kas nepieciešams ir eļļa, bērnu pārtika, piena maisījumi, kā arī konservi un viss tas, ko gatavojot, var pievienot pie pamatēdiena griķiem, kartupeļiem, makaroniem, to skaitā tomātu mērci vai citi produkti. Tas kaut kā tā iesākts ir, es redzu, ka tas ir vajadzīgs, jā, un nu jā, ka tāds mieres mazliet, kad, ja tiešām cilvēkiem nav ko ēst, viņš nonāk sociālā darbinieka redzeslokā, kad ir šī iespēja, kur dabūt. Vēl būtu ļoti labi, ja būtu arī kādi gateru īpašnieki vai vēl kādi varbūt zemnieki, kuriem ir mežu īpašumi, kas varētu malku ziedot. Jo arī malkas trūkums ir ļoti daudzās ģimenēs, un kur mēs arī nevaram palīdzēt trūcīgam vai maznodrošinātam, ja viņam nav sakārtots īpašuma tiesības. Un atkal tas ir apburtais loks, jo nav naudas, lai šīs īpašuma tiesības sakārtot. Vai arī viņš ir palaists dzīvot kādā ēkā, kurā jumts vēl virsū uz galvas nekrīt, viņš var tur dzīvot, bet dokumentus sakārtot nevar un nevarēs. Gan SOS pārtikas krātuvītes organizatori, gan sociālais dienests izsaka lielu pateicību visiem, kas snieguši atbalstu grūtībās nonākušajām ģimenēm. Kristīna Freimane, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija.